Premjerministrs Krišāns Kariņš šodien sasaucis krīzes vadības padomes sēdi, lai pārliecinātos par atbildīgo dienestu gatavību situācijai, ja reģionā un Latvijā tiek konstatēta koronavīrusa klātbūtne. Slimību profilakses un kontrolas centrs, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu un universitātes slimnīcas pastāvīgi sazinās par to, kā situācija attīstās pasaulē un šobrīd strādā atbilstoši katastrofu medicīnas plānā noteiktajam gatavības režīmam. Ja Latvijā konstatētu Ķīnas jauno koronavīrusu, tad ar to saslimušos pieaugušos nogādātu Rīgas Austrumklīniskajā universitātes slimnīcā, bet bērnus vēstu uz Bērnu klīnisko universitātes slimnīcu. Atbildīgie dienesti ir apliecinājuši, ka nepieciešamības gadījumā spēs nodrošināt veselības aprūpes sniegšanu pacientiem, par kuriem būs aizdomas, ka viņi ir inficējušies. Un arī turpinām ar šo.